Sveiki! Pie mums šodien ciemos ir atnācis Dainis, Estate Guru, Latvijas Country Manager. Čau! Sveiks! Varbūt sākumā īsti pastāst par to, kas ir Estate Guru un vai tā tiešām ir, es tagad citēšu no jūsu mājaslapas, Eiropā vadošā platforma ar nekustamo īpašumu nodrošinātiem īstermiņa aizdevumiem. Jā, nu parastiem vārdiem, kas ir Estate Guru? Tā ir platforma, es teiktu tā parastiem vārdiem krustošanās punkts, kur satiekas investori un uzņēmēji. Tātad investori ieguldīja savu brīvo kapitālu, viņi paši izvēlas, kurā projektā viņi investē, cik viņi investē, minimālā investīcija ir 50 eiro, un tāpēc viņiem ir pašiem iespēja sataisīt savu due diligence un investēt. Mm-hmm. Vai arī vienkārši pārskatīt naudu, sataisīt autoinvest, un kādus uzstādījumus un tiklīdz parādīsies projekts ar, kas ir atbilstoši viņiem uzstādījumiem, tā nauda tiks investēta. Un otras puses ir uzņēmēji, visbiežāk tie ir tomēr nekustamā īpašuma attīstītāji, kuriem ir vajadzīgs ātris, elastīgs finansējums. Un kāda priekš investoriem ir vidēja atdeve un kāda ir top riski investoriem? Vēsturiski vidējā atdeve ir, man liekas, mazliet virs 12%. Bet parasti mums platformā šobrīd stāv projekti no 10 līdz 20% gadā. 20%, virs 20% vēsturiski atdevē ir dažreiz aizņēmē aizkavējies, dažreiz viņi atmaksā ātrāk un līdz ar to tā atdevē ir augstāka. Mm-hmm. Un top riski nu, parasti ir, es teiktu laikam, ka aizņēmējs tomēr nemaksā. Teorētiski arī varētu būt kaut kāds nekustamo īpašumu krīze. Par ko tas ir parasti tas tops, ir, top risks ir nekustamais īpašumos. Un trešais, es nezinu, varbūt, kad kāds aizņēmējs mēģina speciāli kaut ko manipulēt. Tas ir principā atbilstis. Krāpniecība. Tāpēc mums ir arī tā kredīta komiteja, un mēs nefinansējam visus, kā bankas pirms 2008. gada. Labi, un pastāsti par to, kā tad ir ar likviditāti. Tiem, kas ieguldu platformā, cik viegli viņiem pārdot aizdevums otraizajā tirgu, ko jūs, man liekas, nesam palaidāt, vai ne? Jā, mēs salīdzinoši nesam viņu palaidām, tāpēc vēl man smagi spriest, cik aktīvi viņu izmanto, cik aktīvi pietiekami daudz investori īstenībā vēl pat nav, nezin, ka ir otraizējais tirgus. Jā. Tāpēc šobrīd vēl ir par agros spriest, bet mēs viņu izveidojam ar tādu domu, lai investors, kurš vēlas ātrāk saņemt naudu, lai viņam būtu vienkārši tāda iespēja. Tas bija diezgan pieprasīts no investoru puses. Mm-hmm. Nu un kāpēc tiek piemērota 2% komisija šiem investoriem? Nu, tas bija realitātes biznesa lēmums, lai tomēr investori primāri vēlētos investēt pirmreizējā tirgu, un lai nemēģinātu spekulēt otraizējā tirgu, lai viņam patiešām ir kāda nepieciešamība, ātrāk saņemt savu finansējumu, investīciju, tad viņam ir tāda iespēja, bet lai nebūtu tas pamatdarbības veids, teiksim tā. Mm-hmm. Nu, man tas liekas tāda savā ziņā investoru sodīšana, un es zinu, ka Mintus, man liekas, sākumā, kas sāk darboties, arī viņam sākumā bija kaut kāda komisija otraizējā tirgu, un tad mm-hmm. viņi noņem to nost, kas, man liekas, ir pareizais solis. Nu, redzēs, vai jūs to kādreiz tā arī izmainīsiet? Kā investoram man arī liktos, es ir pareizais. Nē, nu, protams, bet, bet sanāk, ka tu vienkārši dabū maksāt par to likviditāti. Nu, un ja. Ņemot vērā, ka tas ir vienīgais, par ko maksā investors, man liekas, tas arī nav tik būtiski vai tik traki, mēs neturam nekādas citas komisijas, ja, piemēram, kāds vēlētos investēt akciju tirgu vai vēl kaut kur, tad mm. bieži ir kaut kādas komisijas. Un šobrīd ir vienkārši tāda situācija tirgu, ka platformu ir diezgan daudz, un līdz ar to, lai vairāk piesaistītu investorus, platformas mēģina tos, tās izmaksas investoram samazināt. Yeah. Jā, bet tāpēc, man liekas, 2% nav tik sāpīgi, kā varētu būt. Ā, nu tad es pieļauju, ka tas daļai varētu būt arī jums biznesa lēmums tādā ziņā, ka nu, jums nav izdevīgi, ka cilvēki, ja kāds izdomātu, ok, man te ir, pieņemsim, jūsu platformā 10 tūkstoši kapitāls iesaldāts, es tagad ieraudzīju jaunu platformu, te ir 2% vairāk, davai es ātri likvidēšu,
ja viņam ir 2% rekomisija otrreizajā tirgu, tad viņam pat nu, zūd varbūt tā vēlme pārcelties uz citurien. Es nedomāju, ka tas vairāk par citurien. Es domāju, tas, ja cilvēkam pieņemsim ir... Īstenībā tas, es par to nebiju aizdomājies. Es nedomāju, ka tas bija tas mūsu lēmums. Nē, nu tā motivācija tātad tam investoram, kas grib kaut ko likvidēt, viņu var būt dažādi. Varbūt viņam vienkārši vajag cash, varbūt viņš grib aiziet kaut kur citur. Jā. Nu, jūs vienkārši sanākat, bišķiņ demotivēt viņam likvidēt to investīciju labāk. Tas mēs, jebkurā gadījumā nav īsti mūsu interesēs, un būsim atklāti, tas nav mūsu interesēs, lai tagad visi investori atkāptos no investīcijām. Protams, jā. Tā ir taisnība, jā. Labi, tad es vēl skatījos jūsu mājaslapā, bija interesanti, ka bija tāda reklāma ar Vili Krištupānu. Jā. Viņš mums Latvijā, slavens čels, kā jūs ar viņu tur kaut ko, nezinu, kā tas izveidojās? Viņš ir jums vienkārši kā reklāmas seja, viņš ir varbūt kaut kā līdzīpašnieks vai liels investors? Diezgan bieži man uzdod šo jautājumu īstenībā, bet... Atklāšu, nekādas intereses nav, viņš patiešām ir aizņēmies pie mums. Es ar viņu iepazinos, teiksim tā, nejauši, kad mēs izsūtījām aktīvu marketingu. Mm-hmm. Viņam kādreiz tajā brīdī bija nepieciešams finansējums. Mēs tikāmies, viņam patika mūsu ideja, mēs ar viņu aprunājāmies un viņš reāli ir aizņēmies. Un tad es viņam vienkārši palūdzu, jo viņš ir pazīstams, vai viņš nepiekrisa video. Mm-hmm. Un ko viņš teica? Un kā viņš teica, tas bija absolūti viņa izvēle. Es iepriekš tikai aizsūtīju viņam jautājumus. Ā, tad viņš ir reklamējis tieši to aizņēmēju pusi. Nu, es redzēju viņu, es neskatījos to video, bet... Jā. Viņš dalījās pieredzē ar procesu un kāpēc viņš izvēlējās platformas. Mhm. Labi, un tad bieži jautājums noteikti šādu te investīciju platformu kontekstā ir regulācija. Vai platforma tiek kaut kā uzraudzīta, vai investoriem vienkārši jāpaļaujas uz solījumiem, tāpat kā tas citur ir, ka nav vispār... Nekā. Jā, tad mēs šobrīd darbojamies piesās valstīs, aktīvāka ir Baltijas valsts un Somija. Diemžēl Latvijā, Igaunijā licences nav, vienkārši neviens mūs neregulē. Mēs esam sarakstījušies ar FKTK, tā kā viss ir kārtībā. Lietuvā ir licence. Šobrīd mēs daram pēdējos soļus, lai mēs šo licenzi iekūtu. Piemēram, viņam ir kaut kādas specifiskas prasības, kā piemēram, viņam nedrīkst būt otrais vien tirgumu vispār Lietuvā. Mm. Un tas ir viņu regulātoru prasījums. Mm-hmm. Tas nav mūsu lēmums. Yeah. Un līdz ar to es domāju, ka tuvākā laikā mēs saņemsim licenzi, kā arī mums ir, neskatoties to, ka mums nav viena aizdoma Anglijā, mēs, kad sākām attīstīt platformu, mēs skatījāmies uz Anglijas pusi, Brexit sataisīja to diezgan sarežģīti, bet Anglija ir visvairāk tāda kontrolēta valsts Eiropā, sakarā ar peer-to-peer, un mums ir licence Anglijā. Mm-hmm. Tāpēc īsti mūs neviens nekontrolē, bet no otras puses mums tomēr ir licence. Nu tad, ja Mintus nevarēja dabūt UK licences, tad jūs varētu dabūt, tad jūs kaut kā tikā tam savu. Es pieņemu, ka tas ir saistīts ar mūsu biznesa modeli. Mm-hmm. Mums ir tomēr dažādāks biznesa modelis. Es nezinu, vai viņi spēra kaut kādus pēdējos soļus pēdējā gada laikā, lai dabūtu licenzi. Bet Brexit, tas bija agrāk. Tas bija agrāk. Jā, bet Brexit mums vienkāršo to uzdevumu. Mm-hmm. Un kad bija Angļu platformā, sēdmēs nosaukumu Landit, man liekas, kura aizgāja pa burbuli, mm-hmm. tad arī regulātors gribēja redzēt jaunas platformas, kuras dabūtu licenzi un ir compliant. Tad mēs, es vēlreiz gribētu atgriezties pie tā jautājuma, vai jūs esat vadošā platforma šajā kategorijā? Nekustamajos īpašumos mēs esam vadošā platforma. Īpatnē ir tas, ka tā ir Igauņa platforma. Latvijā mūs kā platformu mazāk pazīst, un lai piesaistītu vairāk investorus, vienkāršāk to izdarīt ir Lietuvā, to vienkāršāk ir izdarīt Igaunijā, to vienkāršāk izdarīt Vācijā. Un Skandināvu valstīs, bet Latvijā cilvēki ir tomēr reaģē lēnāk. Un kad es aizbraucu, piemēram, uz kādu konferenci uz Spāniju, mm-hmm. un visas platformas zina Steingru. Tā kā viņi skatās uz mums, kā patiešām, ka jūs esat līderi, visi ir forši. Tāpēc, ja mēs runājam tīri par nekustamo īpašumu platformu, tad mēs esam ļoti pazīstami, jā. Mm-hmm.
Kas ir tā īpatnība, kāpēc Latvijā ir grūtāk vai? Latvijā cilvēki skeptiskāki vai kas? Krietni skeptiskāki, viņi izdomā kaut kādas problēmas vai kaut kādas riskus, kuras Igaunijā cilvēki neiedomāsies. Mm-hmm. Un kad pirmo reizi es teicu, kur dibinātā atbrauc uz Latviju, viņi dzirdēja tādus jautājumus, viņi saka, mēs pat par to nevarējām iedomāties, ka mēs tā varam izdarīt. Nu, piemēram, savākt visu naudu un pazust. Nu. Jā, un viņi tā, pagam, vai mēs patiešām to varam izdarīt, vai jūs vienkārši metat tagad ides? Nē, nu, ja nav regulācija, nu, tad jebkurš to manā skatījumā var izdarīt. Nu, tad tas jau ir viens no riskiem. Nu, tad, cik ir, ļoti uzsties tajā komandai? Noteikti, tāpēc, ja es būtu investors, kuram ir lielāka naudas, un es nerunāju ar 50-100 eiro, kaut gan arī 50-100 eiro investori, tiem visvairāk jautājumu un katrs sens ir svarīgs, bet jebkādā gadījumā ir jāanalizē. Kas ir cilvēkaisās platformas, neregulē, ar ko viņi iepriekš nodarbojas, vai tas ir viņu pirmais biznes, vai viņi finansē nekustamos īpašumus, un viņiem ir vispār nekustamo īpašumu pieredze. Jo Angļu platformas gadījumā, kaut gan viņi bija regulēti, dibinātājiem nemaz nebija nekustamo īpašumu pieredzes. Jā, bet nu tad viņi aizgāja pa pieskaru ar visu regulāciju, ja? Tā kā tas arī nav tāds universāls tas, glābiņš. Tas nav stiprs glābiņš, bet tomēr tas palielina investoru uzticamību. Ka tomēr kaut kāds vispār izanalizēja, ka tas dibinātais vispār eksistē. Jā. Nu palielam. Mm. Jo neviens jau, es pieņemu, ka ļoti daudz investori, kuri investē jaunajās platformās, viņi nemaz tā stipri neizrinās, kas par cilvēku aizmugurē. Jā, nu es ticu tam, jā. Īpaši tas, man liekas, varbūt nekustamā īpašuma platformās, bet kripto visādos projektos atspoguļojās, ka tev sasola kaut kāds brīnums, maģiski liels atdevs, un tev vienalga, kas tur vai tie cilvēki eksistē, vai projekts eksistē, vai tas ir ticam vai nē. Pēc manas pieredzes ir tas slikti beidzās parasti. Pēc manas pieredzes diezgan smagi piesaistīt investorus, cilvēkus ar brīvo kapitālu kaut kādam konservatīvam produktam. Bet neskāpēc, ka tu sasolīji kaut kādus brīnumus, nu, tī cilvēks un tā saucamais riska tolerance, viņam vienkārši pazūd. Viņš ir gatavs daudz riskam tā kā produktā ieinvestēt, ja saņems 13% gadā, nevis tur, kur ir nodrošinātāks un 11% gadā. Un to es pat tiešām nesaprotu, bet nu, kad tā nav mana nauda, katrs cilvēks rīkojas ar savu naudu, kā viņš vēlas, tāpēc no judgment. Nu, protams, es domāju, ka tie, kas meklē to ātro peļņu un lielos procentus, ka, nu, dažreiz varbūt tas ir labi, ka viņi vismaz vienreiz apdedzinās. Varbūt cerams sākumā ar mazākām summām, un tad vēlāk, kad ir lielākas summas, tad kļūst prātīgāki. Bet, ja mēs runājam par to nodrošinājumu, tad es saprotu, jūs platformā jūs nekādas garantijas nedodat. Pareizi, nekādas tā saucamās buyback garantijas nav, bet tad pastāst, kas ir tas, kas tā kā nodrošina to, ka, ja būs problēmas, tad investori dabūs atpakaļ naudu. Jā, tad, ko mēs garantējam, ir tas, ka, tas, ka investoram tā garantija ir nekustamais īpašums, kur investors var apskatīt pilno vērtējumu, kas ir taisījis priekšbankas, lai saņemtu finansējumu bankā, nevis kaut kāds one-pageris, kur bieži arī citas platformas lieto. Kur var redzēt nekustamo īpašumu aprakstu, ar kādiem objektiem salīdzināja, kur var redzēt, kas ir īpašnieks, kur var redzēt, pa cik viņš tikai iegādās, piemēram, zemes grāmatas izdruku var redzēt, bildes. Yeah. Piemēram, es kā platformu varu salikt, kādu bildi man patīk, kaut vai 3D vizualizācijas tikai un viss. Un vērtējumā tu vari apskatīt, kādas ir bildes tur, kur atnāca vērtētājs, pacēla vienkārši no, izvilka no kabatas mobilo, sataisie pāris bildes. Un viss. Yeah. Nevis kaut kāds reklāmai, teiksim tā. Un es teiktu, 90-95% gadījumos mums ir arī valdes locekļa personīgais galvojums. Tas nozīmē, ja piemēram, kaut kādu iemeslu dēļ uzņēmējs nevarēja atmaksāt, mēs viņu realizējam izsolē, un kaut kādu iemeslu dēļ viņš tomēr mums nepiekrīt un negrib, lai tā izsolē realizētos. Piemēram, mums bija viens gadījums, kad mēs realizējam nekustamo īpašumu un attīstītājs mēģināja trausēt dažādos veidos. Mēs viņu pārdevām, man liekas, pēc kaut kur pusotra gada, un vēsturiski atdeva bija 5-6% gadā. Un tas nozīmē, lai mēs varētu, mums ir tiesības sniegt pret viņu personīgo garantiju, un tas nozīmē, ka ja attīstītājiem pieder
dzīvoklis, māja, nu, viņa personīgā manta, tad mēs piedzinām no personīgās garantijas, lai mēs varētu kompensēt šo procentu likmi. Bet, nu, bet tad jūs to darījāt, vai ne? Mēs daram, jā, tas ir procesā. Bet vēsturiski vidējā atdeva no izsolē, man liekas, bija 11-12%. Nu, tātad ar domu pat, ja noteik šīs izsoles, investori īsti necieš no tā? Vēsturiski neviens aizdevums, ne no vienas izsoles investori nezaudēja naudu. Tad neviens eiro netika zaudēts. Kaut kā pārāk skaisti izklausās. Ar ko jūs to skaidrojat? Ar to, ka jums ir baigi ciešā, es nezinu, kaut kādu kontroli pār īpašumiem? Vai? Ar to, ka mēs vēsturiski vidēji finansējam, man liekas, kādu 60% no nekustamā īpašuma vērtības. Standartā ir kādi no 50 līdz 75 likvidākajiem īpašumiem, vai tie, kurie ir rezervēti, mēs varam finansēt vairāk. Bet doma ir tāda, ka ja mēs nofinansējam, pieņemsim 60% no nekustamā īpašuma vērtības un attīstītājs neatmaksā, tad izsolē mēs varam bieži vien tas īpašums tiek pārdos vairāk par 60%, loģiski. Un šobrīd visas izsoles ir elektroniskas, līdz ar to diezgan bieži īstenībā īpašums pārdot bezmaz vai tirgus vērtībā. Mm-hmm. Tas, protams, atkarīgs no īpašuma, no viņa likviditātes un tā tālāk. Līdz ar to izsole šobrīd strādā aktīvi, viņas ir pazīstams, diezgan pazīstams veids, kā iegādāties īpašumu. Kā arī cilvēki, kas stāv aiz estate guru, kuri viņi dibināja, viņi paši ir nekustamā īpašuma attīstītāji. Mm-hmm. Viņi saprot, kas ir likviditāte. Viņi saprot, kas ir nekustamais īpašums. Viņi saprot, ko var ar viņu darīt. Un vai, kad attīstītājs atnāk ar savu projektu, vai tas ir patiešām kas realizējams, un vai vērtējums ir tās, kāds viņš patiešām ir, jo esmu redzējis ļoti smieklīgus vērtējumus, tur, kur vērtējums ir vairāk nekā 10 reizes augstāks. Par reālo vērtējumu. Jā, jā. Tāpēc arī, ja es būtu investors, es arī skatītos, kurš ir veicis šo vērtējumu. Bet tas nozīmē, ka jūs katram objektam paši veicat neatkarīgu vērtējumu? Nē, mēs varam apmēram saprast, ja cilvēks atnāk, piemēram, ar savu kadrstu numuru un aprakstu bildēm, tad es apmēram jau varu saprast ar kredītu komiteju, kādu summu mēs varētu iedot. Bet tāpat mēs vēlamies saņemt vērtējumu, bez vērtējuma mēs nefinansējam, kur mēs jau vairāk detalizētāk to redzam. Labi. Un tad pastāsti, kāpēc vispār kāds pie jums aizņemās naudu, jo tie, kas aizņemās, man izskatās, ka viņiem tas ir diezgan dārgs aizdevums. Pirmkārt, viņiem jāmaksā tiem, kas investē, vai ne, tur ap tiem 10-12%, tad ir jūsu komisija, kas ir vēl 3-4%, vai pat vairāk, tur bija kaut kāda vēl tā iespējamā papildus komisija katru gadu. Mhm. Tad beigās tas aizdevums sanāk uz kaut kādiem 15-16% vai vairāk procentiem, vai ne? Nu, parasti standartā mums ir vienreizē komisija, es teiktu, 95-98% gadījumos ir tikai 3% no aizdevuma summas. Mēs varam pielietot lielāko komisijas maksu, ja aizdevuma summa ir vienkārši ir maziņa, vai arī, ja termiņš, piemēram, 2 gadi, tad mēs varam kādu administrēšanas maksu piemērot. Bet standartā tie ir 3%, un ja, piemēram, attīstītājs aizņemas, teiksim, 100 tūkstošus uz 2 gadu, komisiju mēs ieturam uzreiz, un ja procentu likme ir 11% gadā, nu tad sanāk, ka viņam par pusotru gadu viņš maksā 12,5% gadā, kas ir noteikti lielāka procentu likme nekā bankā. Bankām procentu likme ir atkarīga, protams, no bankas, no tādām agresīvākām bankām, kuras agresīvāk finansē, viņam procentu likme sākas pat īstenībā no 6-8%. Bet kāds viņiem ir process un kāds mums ir process, kā mēs sekojam, kā banka sekot, tas ir savādāk. Galvenā vērtība priekšā attīstītāja ir ātrums. Ja, piemēram, bija viens objekts Rīgas centrā, kur attīstītājs gribēja iegādāties namīpašumu, un tas bija decembris pagājušajā gadā. Un tad viņam ir izvēle. Viņš aiziet pie manis, un viņš zina, ka viņš saņems finansējumu ātri, vai viņš aiziet uz banku. Tas ir decembris, tad ir janvāris, tad kāds loan manageris varbūt aizies vēl uz atvaļinājumā, un viņš reāli finansējumu varēs saņemt februārī, martā, labākajā gadījumā. Un tas bija gadu atpakaļ. Plus es domāju, ka viņš vēl ilgi atbildēs par naudas izcelsmi ļoti ilgi. Un līdz ar to viņam vienkārši ir
viņam vienkārši ātrums ir daudz svarīgāk. Viņš labāk dalīsies ar peļņu, bet iegūs to viņš īpašumu. Maksās vairāk par ātrumu, ja? Jā, viņš maksās tīri par ātrumu, un plus mums arī ir realistīgi nosacījumi, piemēram, bieži attīstītāji maksā gan procentus, gan pamatus, un aizdevumu termiņa beigās. Tad attīstītājs paņem aizdevumu, gada laikā neko nemaksā, un kad viņš realizē projektu vai refinansēs, tad viņš maksā gan procentus, gan pamatus. Priekš viņa tā ir papildus vērtība, un vēl kas viņam ir patīkams, ir tas, ka mums ir gandrīz 40 tūkstoši investoru, un tie arī potenciāli pircēji. Tātad tas ir tāds marketinga avots. Mm-hmm. Cilvēka nauda, kuri var tad ne tikai investēt, bet arī iespējams nopirkt. Ja, jā. Un tādu gadījumu notiek? Jūs kaut ko tādu redzat vai ne? Jā, mēs tādu redzam Igaunijā īpaši aktīvi, un mēs sākam arī jau piedāvāt atlaides estēt guru investoriem. Mēs runājam ar attīstīto, piemēram, ja pircējs atsaucas, ka viņš redzēja to estēt guru mājaslapā, tad viņš saņem kaut kādu atlaidi. Mm. Ā, es par šo nebiju zinājis. Tad jūs kaut kā e-pastu izsūtat vai kā jūs to reklamēt? Projektā ir pierakstījis. Ja pasakiet, esi no estēt guru, un tad saņemsi vienu tur 3% atlaides, piemēram. Mm-hmm. Skaidrs. Un kā ir ar krāpniecību? Vai jūs ar to saskaraties biežāk, retāk, vai cik cieši ir tās jūsu kontrolas kaut kādas? Censties krāpt ļoti bieži. Tā kā, tāpēc mums arī ir riska komanda, un mēs finansējam konservatīvāk, jo vismaz Latvijā cilvēki tomēr cenšas kaut ko dabūt sauri. Nu, mans mīļākais gadījums tas bija par to pašu nam īpašumu. Yeah. Tur bija 4 pircēji. Atnāk viens cilvēks saka, pirkuma summa ir, man liekas, 4,5 miljoni. Miljonu es pats iedošu, no savā kontas pārskatījušas renovāciju iedodu, man 3,5 miljonus. Mm-hmm. Un es nevarēju saprast, es jūtu kaut kas ne tā, sāku analizēt, un jā, pirkuma summa izrādās 3,5 miljoni. Paskatījos vienkārši, kas īstenībā tirgu notiek, un es sapratu, ka viņš mēģina mani apkrāpt. Mm-hmm. Un burtiski pēc nedēļas atnāk cits pircējs, saka, pirkuma summa ir 3,5 miljoni, un iedot man pusotru miljonu no tādas sērijas. Jā. Bet beigās, diemžēl, mēs nenofinansējam to namu īpašumu. Ja nopirka esi attīstītājs pilnīgi par savu kapitālu. Mm-hmm. Un, nu, teiksim, ja jums ir, es nezinu, 100 pieteikumi no visādiem aizņēmējiem, tad cik procentāli jūs apstiprinat un cik procenti no tiem ir nu, kaut kādi tādi dīvaini gadījumi, kur ir kaut kāda krāpniecība vai kaut kas tūtām? Nu, ja mēs skaitam, ka aizdevuma pieprasījums, kuru veids, piemēram, kas ir reāls gadījums, kāds privātpersona, invalīds, kurš grib iegādāties Horšovku par 30 tūkstošiem eiro, un es viņam skaidroju, ka mēs nefinansējam privātpersonas, viņš saka, ka viņš dibinās uzņēmumu un ņems to hipotekāro kredītu, un tu viņam skaidro, ka privātpersonai uz 30 gadiem ņemt 12% gadā maksā, tas nu, tā kā nereāli, bet viņš tā kā ļoti grib. Tas teiktu, ka mēs nu, kādus 95% mēs nefinansējam. Bet tad tie lielākoties, tie 95% ir privāti personas, kas kaut ko ir sajaukuši un nesaprot, ko viņi dara? Tās ir privāti personas, bet, teiksim tā, no vairāk sakarīgiem projektiem, kuru mēs atsakam, galvenais iemesls ir tas, ka attīstītājiem pietrūks sava finansējuma, un mēs gribam, lai viņai paši ieguldījums ir lielāks. Un tas ir tā numur viens, un otrs gadījums, kad viņš mēģina vispār savu kapitālu neieguldīt un mēģina visu iegādāties par mums, un bezmaz vai mēs kā labdarī viņam iedodam 100% iegādēju un vēl iedodam naudu renovācijai. Nu, pa lielam viņš tad izmantot vienkārši jūs kā, es nezinu, platforma, kas uzņemās visu risku, viņa risks tad tajā brīdī būtu nulli, vai ne? Tieši tā, jā. Un to jūs droši vien negribat pieļaut. Mēs tādu nepieļaujam. Bet kā ir ar gadījumiem? Es esmu redzējis jūsu platformā tātad visādas objektas, kuros ir akcijas. Tātad reku attīstības tur kārta, otrā, trešā, ceturtā, piektā. Un es saprotu tā, ka tas strādā ir attīstītājs. Viņš tagad izdara kaut kādu vienu kārtu ar darbībām īpašumā. Noveda to visu procesu līdz galam, tad varbūt refinansē bankā vai kaut kur citur. Bet kas notiek, ja ir tātad liels objekts, liela darbi un kaut kādā posmā varbūt kāds kaut ko ļoti smagi nočikarē. Nu tā, ka tas īpašums ir bez mums jājauc nost vai kaut kas tāds. Ir jums bijuši tādas izvācijas, ne? Nē. Nav. Tad vispār nula, ok.
Nu, tāpēc, ka, ja, piemēram, tas būtu zemes gabals, un attīstītājiem ir vajadzīga nauda, lai celtu viņu, tad mēs viņam uzreiz kādreiz gaiši paskatoju, vajadzēs vismaz 50% sava kapitāla. Mm. Un es negribu redzēt tādu situāciju, ka mēs iedodam finansējumu to pret zemi, tu ielies kaut kādus pamatus, un tad nāc atkal pie manis. Un tā kā, nu, viņš no tā likvīdāks vai vērtīgāks nekļuva. Tie pamati neko nemaksā. Viņi varbūt pat arī samazinās, nu, potenciālajie pircēji gribēja savus pamatus kādus uzlikt. Tāpēc tā komunikācija un paskaidrojums, nu, tas tā strādā, teiksim tā. Un tomēr tie, kuri aizņemas estate guru, īpaši kaut kādi lielie būvniecības vai attīstības objekti, viņiem ir liela pieredze. Nav tā, ka pie mums nāk tikai mazi attīstītāji, kuri vakar izlēma, ka viņš uzbūvēs tagad 30 daudz dzīvokļu māju. Un ja būvniecība ir patiešām liela, uz miljoniem, viņiem pirmkārt ir savs kapitāls, otrkārt viņš kaut kā jau nunāca līdz tam kapitālam, viņiem ir kaut kādas zināšanas. Un tāda varianta, ka viņš uzsava un saprot, ka kaut kādu iemeslu dēļ to visu vajadzētu jaukt, nu, tas tā īsti tirgu nenotiek. Nu, būvniecībā, man liekas, visādi brīnumi noteikti, bet, nu, labi, okei. Okay. Es domāju, bet, nu, paši lielākie attīstītāji taču nenāk pie jums. Nu, es domāju, tā tie procenti pārāk dārgi, tas kapitāls taču nav priekš. Nu, tādi attīstītāji kā Merks, Jits, Bonova, nu, kuriem ir savs kapitāls, viņiem vienkārši ir savs ļoti, ļoti liels kapitāls, vai viņiem finansējumi no fondiem, viņi vienkārši pie mums nenāks. Bet arī ir ņēmuši finansējumu lieli attīstītāji. Igaunijā mums ir ņēmis viens attīstītājs, kurš ir, man liekas, top 3 lielākais attīstītājs vispār Igaunijā, pret zemi. Mm-hmm. Jo bankas zemi vispār nefinansē. Arī Rīgā mēs esam nofinansējuši ļoti lielo zemes gabalu. Tas ir aizmugurē aiz restorāna Vest, tur ir tās liels kvartāls. Mēs arī viņu nofinansējām. Un, ja es nemaldos, to dienas biznesā var izlasīt, ja es kļūdos, viņu pārdeva pa 9,7 miljoniem. Mm-hmm. Tomēr tas nav maz darījums, un tas ir tikai zemes gabals ar to projektu, teiksim tā. Jā. Bet, nu, tad pārsvarā tie ir mazie vidējie kaut kādi attīstītāji? Pārsvarā mūsu produkts ir tomēr uz teiksim, maziem vidējiem, jā. Mm-hmm. Un tas, es pieļauju, nozīmē arī tādu lielāku risku, un tad, ja, nu, pienāks mums tā nākamā nekustamā īpašuma kaut kāda krīze, nu, tad mēs redzēsim, cik tad likvīdi ir visi īpašumi, vai ne, un cik tiešām ir tas risks šādām nekustamā īpašuma platformām, vai ne? Jā, protams, mums ir, protams, sava riska analīze, teiksim, tās stress modeļa, kur mēs skatāmies, kas notiek, ja krīze notiek, pēc mūsu datiem, ja nekustamā īpašuma vērtība nokritīsies pa 30%, tad tāpat investors vēl nesāks zaudēt naudu. Un 30% tā ir diezgan, tas ir ļoti būtisks kritums, es pat neteiktu, ka tā ir korekcija, tā ir patiešām krīze. Mm. Un šobrīd, skatoties uz tirgu, nav iemesla domāt, ja mēs runājam par iekšējiem faktoriem, lai būtu tāda krīze. Mm. Jo pirmkārt, kāda varētu būt palielam krīze, kas saistīta ar nekustamiem īpašumiem, tā ir būvniecības krīze. Šobrīd, lai uzbūvētu daudz dzīvokļu namu, Latvijā tas maksā ap 1000 eiro kvadrātmetrā, un Igaunijā mazliet vairāk. Yeah. Bet nekustamā īpašuma cena Rīgā un Igaunijā, īpaši Tallinā, nu, būtiski svārstās. Yeah. Bet izmaksas ir līdzīgas, tas nav loģiski. Līdz ar to šobrīd tās ir karstuma punkts tīri būvniecībā. Bet otrs puses tagad ir kaut kādi Eiropas Savienības fondi, kuri samazinās, un es ceru, ka būvniecības nonāks normālējās. Bet kam tad vajadzētu notikt? Vajadzētu Latvijā samazināties būvniecības izmaksām, vai vajadzētu Latvijā palielināties īpašuma cenām? Skatoties, kā uz to skatās. Vai jau divi? Nē, nu, īpašumo cenu nenosaka attīstītājs, un nosaka pircējs. Mm. Tā, nu, tas tā strādā. Nu, pircējs, bet primāri, es domāju, tas finansējums, ko pircējiem kāds dod, vai ne? Bankas vai kāds cits? Jā, bet ņemot vērā šo situāciju, vienkārši attīstītājiem ir jāsaprot. Ja ir par lielu izmaksas, tad vienkārši tas projekts nav profitables. Jā. Mm. Līdz ar to vienkārši nevar viņu attīstīt. Līdz ar to, diemžēl,
nevar motivēt paaugstinātu pārdošanas cenu, tikai tāpēc, ka būvniecības izmaksas ir izaugušas. Mm. Jo tev ir jādomā par gala pircēju, kas viņu finansēs. Un būtiska daļa no pirkumas, no pircējiem ņem hipotekāros kredītus, līdz ar to banka spēlē nozīmīgu lomu. Yeah. Bet šobrīd es teiktu, ka privātpersonas finansē normāli, es neteiktu, ka ļoti agresīvi noteikti ne, es arī neteiktu, ka nefinansē. Bet ar attīstītājiem, ar uzņēmējiem ir mēs nonācam tādā otrā galējībā, kad, piemēram, man ir igauņu klienti, kuri ir attīstījuši vairākus daudzdzīvokļu namus Rīgā, Latvijā, un no tās bankas, kur viņi saņem finansējumu, viņi nevar attaisīt bankas kontu 2-3 mēnešus. Mm-hmm. Tas ir tikai bankas konts. Tātad attīstītājiem ir grūti ar bankām, ja? Un tāpēc viņi nāk pie visādām alternatīvām platformām. Ja? Jā, šobrīd arī tāpēc mēs esam interesantāki, mēs kļūstam pieprasītāki starp lielākiem attīstītājiem, tāpēc, ka vienkārši tas process ir daudz ātrāk. Ja, es uzskatu, ka mūsu portfolio un attīstītāju pieredze palielinās, jo ar bankām nu, kļūst sadarboties ļoti sarežģīti. Mhm. Pastāst varbūt par Estate Guru kā biznesu. Tu strādā tur jau kaut kādus 4 gadus, ja? Jā, tu trīs ar pusi sanāk. Tad tu diezgan daudz jau zini, kas tur kā notiek. Un platformām, protams, no investoriem jau, es domāju, arī interesē, lai šāda platforma kaut ko pelna, lai viņi ir veiksmīgi, lai viņi pat neaiziet pa pieskaru un nebankrotēja. Mm. Kā jums iet? Jūs dzīvojat no investīcijām, jūs pelnat, daudz pelnat, maz pelnat? Mēs dzīvojam no savām investīcijām, tad saucamais bootstrapping, kad tu nesaņem, nepiesaisti kaut kādu investoru. Mēs piesaistījām investoru pagājušajā gadā pirmo reizi. Un iepriekšējā gadā mēs bijām profitabli, mm-hmm. un pagājušajā gadā mēs bijām mēs zaudējām mazliet. Bet mēs ar to arī rēķinājāmies. Tas paskaidrojums nevis tāpēc, ka mūsu biznesa modelis kļuva neinteresantāks vai mm-hmm. mēs sliktāk sākām strādāt. Nē, mums apgrozījums būtiski palielinājās, bet tas ir paskaidrojums ar to, ka mēs vēlamies ieiet jaunajos tirgos un tas prasa diezgan daudz līdzekļus, īpaši mm-hmm. juridiskos, lai mūsu investori neuzņemtos kaut kādu risku, kuru viņi neapzinās. Līdz ar to mēs apzināti palielinājām darbinieku skaitu un apzināti palielinājām izmaksas, lai ienāktu jaunajos tirgos. Ar pagājušo gadu tu domā 19. Ja? 19. gadu mēs noslēdzām negatīvi. Yeah. 18. gadā mums bija profits ap, ja nemaldos, 50-100 tūkstošiem. Mm-hmm. Un cik jūs esat cilvēki šobrīd un cik valstīs darbojaties? Cilvēku skaits, es godīgi sakot, precīzi un nepateikšu, tas būs aptuveni 50. Mm. Šobrīd mums ir biroji Latvijā, Lietuvā, Igaunijā, Somijā, un mēs plānojam atvērt birojus Spānijā, Portugālē, un sākam jau izvērtēt pirmos projektus Vācijā, līdz ar to tas atkarīgs, kā mums veiksies ar juridiskām pusēm, mm-hmm. Bet mēs plānojam atvērt, es domāju, vismaz divas jaunas valstis šogad, vismaz. Jā, un kāda bija tā investīcija, ko jūs piesaistījāt? No jaunā investora? Jā. Es varu viņu nosaukt, bet es nevaru pateikt summu. No tas labi, labi. Speed invest. Mm-hmm. Pastāsti tad varbūt arī pa konkurentiem kaut ko. Ar ko jūs atšķiraties, vai varbūt kas jums ir labāk, sliktāk, vai... Nu, es saprotu, jūs lielties, jūs esat lielākā platforma, bet, nu, tātad tu teici, ka Latvijā darbojās vēl tādas divas platformas kā Coetzel un Bulk Estate. Ko tu vari par viņiem pakomentēt? Crowd Estate. Pēdējā laikā, īpaši pēdējo divu gadu laikā sāka attīstītas aktīvi arī citas platformas, bet... Tāda biznesa modeļa kā mums īsti copy-paste, tāda īsti nav. Mm-hmm. Biznesa modeļa katrā platformā ir tomēr savādāki. Mēs skatāmies tikai uz tagadnes vērtību. Mēs skatāmies, kas notiks, ja šodien attīstītājs pateiks, viņš vairs nevar maksāt, un rīt mums ir jāpārdot nekustamais īpašums izsolē, mm-hmm. jo tā ir investoru garantija. Yeah. Citas platformas, viņi ņem vērā nākotnes vērtību,
un dot attīstītājiem vairāk naudu tīri renovācijām, attīstīt šo objektu. Citas, sākumā, kā piemēram Crowd Estate ienāca Latvijā, mēs līdzīgā laikā ienācām Latvijā, viņi sākumā, galvenais biznesa modelis bija tāds, ka piemēram Citadelas banka dot, pieņemsim, 2 miljonus un prasa miljonu no attīstītāja. Jā. Tad Crowd Estate deva 500 tūkstošus un attīstītājs 500 tūkstošus lika kā savu pašinvestīciju. Mhm. Bet šobrīd tas modelis pamainījās, bankas sāka uzsvert, ka tās equity vai pašinvestīcija no platformām tā nav investīcija, tas ir aizdevums, un līdz ar to saprota, ka viņi vairāk ar tādiem modeļiem nenodarbojas, tāpēc, ka bankas pamainīja savu biznesa plānu, teiksim tā. Tāpēc es teiktu, galvenā atšķirība ir tomēr tas biznesa modelis, un investoram ir jāsaprot, kādi ir viņa riski. Mums sanāk ir pirmās kārtas hipotēka, 4% gadījumos mums ir otrās kārtas hipotēka, un ja projekts kaut kādu iemeslu dēļ netiek atmaksāts, viņš iziet izsolē, tad pirmie, kas saņem investīciju, ir pirmās kārtas hipotēkas turētāji, tad otrās tad kārtas... 96% gadījumi tie būsiet jūs, vai ne? Jā, tad otrās kārtas hipotēkas turētājs, un tad tikai equity investors. Varu pateikt pēc pieredzes, ka nu, ir jāskatās, kam tu aizdot naudu, īpaši, ja tev ir jau sākot no otrās kārtas hipotēkas. Tu esi kā otrās kārtas hipotēkas. Man liekas, ka jūs platformā varēja filtrēt, vai ne? Vai ieguldīt tikai īpašumos, kur ir pirmās kārtas, jā, vai ne? Jā, jā, jā. Bet, tad tos 4% var izslēgt ārā. Jā, bet... Lielākoties tie otrās kārtas hipotēkas bija Igaunijā, un tur nekasuma īpašuma vērtība bija ļoti liela, un pirmās kārtas hipotēka bija jau salīdzinoši ļoti maza, piemēram, pirmai kārtai ir 200 tūkstoši aizdevums, nekasuma īpašuma vērtība ir miljons. Yeah. Tad tas ir, dursim, tas ir istorijas. Bet ja tev ir kaut kāds maz dzīvoklītis, kur ir pirmās kārtas hipotēkas surētājs, ir aizdevis 60% nekasuma īpašuma vērtības, un tu kā otras kārtas hipotēkas surētājs aizdevis 30%, tad ir sarežģīti. Mm-hmm. Nu tad tu saki, ka tā būtiska atšķirība ir tas jūsu skatījums uz risku, ka jūs tādi konservatīvāki pret jā. Tām platformām, ko tu pieminēji. Jā... Paši kas attīstīja Estate Guru, viņš ir pats nekasuma īpašuma attīstītājs. Viņš ir izgājis ar 2008. gadas krīzes. Viņš zina, ko nozīmē krīze. Viņš zina, ko nozīmē, ja to īpašums ir vērts 1 miljonu, un nākošā dienā viņš vairs neīsti nav vajadzīgs. Līdz ar to mēs, viņš pieņēma lēmumu attīstīt tomēr to konservatīvākā veidā, jo tomēr atbildības ar investoru priekšā ir ļoti liela. Mm-hmm. Vai tu vari pakomentēt kaut ko bišķiņu vairāk par Quetzal platformu? Es, nu, tā tad viņi finansē tur dažādas lietas, gan īpašums, gan kaut kādas citas lietas. Tur bija pat pāris kripto investīcijas, ko es biju pamanījis, bet es biju salīdzinoši nesen lasījis kaut kādā blogā, kur, man liekas, kaut kāds žeks no Latvijas bija pētījis objektus, bija mēģinājis saprast, cik viņi ir īsti, cik kompānija ir īsti, mēģinājis piezvanīt, secinājis, ka daži no objektiem, kas ir platformā, vispār tie uzņēmumi, kas norādīti, ka aizņēmēji vispār pat nav aizņēmušies, ka varbūt kaut kādas sarunas bijušas, bet nu, kad tur daļai ir fake info, un, vai kāds tavs skatījums uz šo, vai varbūt arī kaut ko zini vairāk? Es arī redzēju vienu rakstu tur, kur neatceros, kas par uzņēmumu, bet tas bija kaut kas saistīts ar naftu. Mm-hmm. Aizņēmās diezgan pieklājīgu summu, un viens blogeris sāk analizēt, kas tas ir par uzņēmumu, un atklājās, ka viņa mājaslapa ir nokopēta no citas Krievu mājaslapas, un, teiksim tā, bija diezgan daudz iemeslu, lai sāktu domāt, vai patiešām tā nauda tika izmantota biznesa attīstībai. Tāpēc arī izlēmu apskatīties viņa portfolio. Mm-hmm. Tur es ieraudzīju vienu nekasuma īpašumu projektu attīstības, kuru mēs nofinansējām. Mm-hmm. Kas man bija ļoti liels pārsteigums. Es piezvanīju attīstītājiem, uzprasīju viņam, vai viņš ir sadarbojies ar viņam. Viņš pateica, nē, mēs sākumā ar viņam sākām runāt, bet tad viņi pazuda. Un tad es sāku domāt, labi, kas tad īsti varētu būt. Nu, tad ir divi varianti, vai nu man attīstītājs nesagata taisnību,
Vai platformā ir izlikusi neeksistējošu projektu? Bet tas projekts, kas tur bija izlikts, viņš bija arī finansēts, vai viņš bija vienkārši kā kaut kāds upcoming vai kaut kas? Finansēts. Tur viņi nofinansēja. Tur bija cilvēki reāli ieguldījuši naudu, īpaši nu, projektā, kas it kā neeksistēja. Analizējot viņu mājaslapu, tā izskatās. Varbūt viņi, es nezinu, varbūt viņi vienkārši izlēma to izdarīt kā marketingam, vienkārši, ka mēs nofinansējam tādu projektu. Kas man, kā investoram, liktu satraukties, pirmkārt, ka tajā objektā bildītē bija objekts, kuru viņi nofinansēja, tur bija Igaunijas karoks. Mm-hmm. Un aizņēmējs ir patiešām Igaunijas. Objekts atrodas Latvijā. Pirmkārt. Otrakārt, tur nekas par kaut kādu garantiju nebija rakstīts. Un es varu garantēt, ka tur nestāv otrās kārtas hipotēka. Mm-hmm. Jo, lai saņemtu otrās kārtas hipotēku, ir jāsaņem Estetguru piekrišana, jo mēs turam pirmās kārtas hipotēku. Līdz ar to man ļoti smagi spriest, ja pat tas pieņemsim, ka attīstītājs man samaloja, pieņemsim teoretiski, tad man ir jautājums investoram, kāda ir tava garantija? Un ja tev piekriti investēt kā equity un saņem 10,5% gadā, un tev bija izvēle investēt Estate Guru, kur tev ir pirmās kārtas nodrošinājums, un mēs piedāvājam 11% gadā un 1% papildus bonus investoriem, kur investē ir 10,000 eiro, kāpēc izvēlējies šo platformu? Nu, tātad man izstāsts, ka tur ticamāk būtu vainu. Tātad tas ir pilnīgi fakes projekts, kur neviens nav ieguldījis, un tas vienkārši ir izliks reklāmas nolokos, kā tu teici. Vai otrs variants, ka ir investori, viņi ir salikuši iekšā naudu, un tas būtu sliktākais gadījums. Ja viņi būtu ieguldījuši naudu neeksistējošā projektā, varbūt viņiem sākotnēji kaut ko izmaksā ārā viņu pašu naudu kā procents, un tad kādā brīdī platforma aiziet pazūd. Projekts eksistē. Bet tas projekts jau projām ir tagad? Viņu var redzēt? Viņš mājaslapā, jā, es burtiski vakar pārbaudīju, viņš vēl aiziet. Labi, tad mēs varētu ielikt linku aprakstā, būtu interesanti. Es ļoti ceru, ka investori neapdedzināsies, jo atkal problēma ir tāda, ka ja investors apdedzināsies šajā platformā. Nu, jums ir risks, ka zudīs viņiem uzticību vispār in general, vispār, vai ne? Vispār, cilvēki nefiltrēs. Mm. Kāds ir biznesa modelis tai platformai, kāds ir biznesa modelis tai, jo es... Kurā var ticēt, kurā ne. Jā, jo es personīgi esmu ticies ar investoriem, kuri man pasāsa kritērijus, pēc kuriem viņi vēlas investēt, un tad es prasu, kur viņi investēja, un es zinu tās platformas modeli. Jā, es zinu, jā. Ka viņš ir investējis, neapzinoties, kur viņš ir investējis. Mm. Un līdz ar to tā ir liela problēma. Cilvēks ir ieguldījis 100,000 eiro. Un tad man ir jautājums, nu tomēr ir jāanalizē, kur tu ieguldi īpaši tik lielas summas. Mm-hmm. Nu, ja mēs runājam par investoriem, tu pastāsti, kādi tad ir tipiskie investori jūsu platformā? Vai viņi arī ir šādi te, kur vienkārši ieraug pāris cipariņus, pāris bildītes un metam iekšā naudu un tad skatāmies, kas notiek? Vai uzdod jautājumus, vai kāda procesa notiek? Mums... Nu, klasiskā veidā mēs varētu viņus pirmkārt iedalīt divos. Tas ir privātpersonas un juridiskās, un tie ir fondi. Yeah. Mēs arī strādājam, piemēram, ar Vācu banku, ar kuru mums ir kredītlīnija. Mm-hmm. Tātad, ja mums ir projekts, kas ir atbilstoši viņu kredītlīnija, mēs varam arī finansēt. Tas ir, protams, profesionālais stāsts, tur viss ir sakārtos. Ja mēs skatāmies no privātpersonu viedokļa, tad... Ir lieli investori, ir mazi investori. Un ir lieli investori, kuri vēlas analizēt padziļināti, viņi vēlas satikties ar cilvēkiem. Man bija gadījums, kad investors atnāca piekdienā pussešos, neviem nepabrīdinājot, pateica, ka es vēlos runāt ar Daini. Un tad viņš pārliecinājās, ka vispār mēs strādājam, ka office eksistē. Un sākam... Kad tu eksistē vispār. Jā, viņš gribēja, es tieši gribēju iepazītos sevi pret seju, un sāka man uzdot visus jautājumus. Viņš izlasīja interviju žurnālā kvadrātmetrs un katru otro teikumu atzīmē ar zeltonu markieri. Mm-hmm. Un tad viņš man visu tā jautāja konkrēti. Viņš bija jurists. Jā. Un bija arī gadījumi, kad kāds lielāks investors, piemēram, pārskaita vienā reizē uzreiz 100,000 eiro, nezvana un sāku uzreiz aktīvi investēt. Un tad es pasaļu klausulu un sāku jautāt, kādi viņa kritēri, kas viņa interesē. Mm-hmm. Bet sarežģītākie investori ir tie, kuri investē 50 eiro, un viņu ekspektācijas ir ļoti augstas. Mm. Pirmais, kas viņiem ir, viņi patiešām, ja viņi ieguldē, atceros, bija gadījums, ka cilvēks ieguldē 50 eiro,
projektu mēs plānojam savākt, pieņemsim, 3 dienās, beigu beigās mēs tur savācām 8 dienās, un pēc 3 dienām viņš jau rakstīja mums, kāpēc tik ilgi vācat finansējumu, mana nauda man nepelna neko, lūdzu atgriezties viņu atpakaļ. Jā. Labi. Un vai investors iegulda 50 eiro vai 100 tūkstošus, bieži viņam ir tikpat liels stress un tikpat daudz jautājumu. Jā. Tāpēc mēs labprātāk strādātu ar kaut kādiem fondiem un lielākiem investoriem, jo viņi labāk saprot biznesa modeli, viņi patiešām saprot, kur viņi iegulda. Viņi saprot, ja piemēram attīstītājs aizkavēja 7 dienas, tas ir kaut kādā ziņā pat labi priekš viņiem, tad viņi saņem solda procentus. Un ka viņi saprot, ka tas ir normāli, ka kaut kāds aizdevums aizkavējas. Nē, nu loģiski jau būtu tev ieguldīt arī ne jau vienā projektā, bet nu 20 projektos vai noteikti, nu, atkarīgs no tā, cik tev kapitāls, bet jā, es noteikti ieteiktu diversificēt, lai nebūtu tā, ka tev visa nauda ir vienā projektā un kaut kas noiet greizi un aizkavējas un tu sāc uztraukties un tev, tu plānoji, ka tev tas finansējums būs atpakaļ pēc 9 mēnešiem, bet viņš ir atpakaļ pēc 12 mēnešiem un tev ir liels stress par to. Cik ir ilgākais kaut kāds piedziņas process, kas jums gājis? Man liekas, kādi pusotras gads. Nu, tad, jā, tas varētu būt labs iemesls. Ja jūs sakat, ka jūs no visiem problemātiskiem projektiem atguvuši naudu, zaudējumu nav, bet nu, tad tāpat tas dielējas pusotras gads. Tā ir motivācija sadalīt to naudu starp jā, projektiem. Jā, tā ir pirmkārt motivācija, otrkārt ir jāsaprot, ka tie ir pasīvi ienākumi. Nu, neieguldi visu savu kapitālu tagad. Ja tu patiešām tie 100 eiro ir ļoti būtiski nākošajā mēnesī, nu, tad varbūt nevajag tik agresīvi ieguldīt. Cik tad ir tie privāti investori un cik no fondiem jums nāk kapitāls? Mums, kā kreditlīniju, mēs sadarbojamies šobrīd ar vienu banku, bet mēs plānojam šogad noslēgt vairākus līgumus. Šobrīd viņi ir tā finālā procesā. Un tad ir arī tie privāti investori, tomēr ir vai nu SIE, vai nu privāti personas. Un lielākoties, tomēr, tie ir, tās ir privāti personas. Nu, lielākoties tā kā 51% vai 95%? Es nepateikšu precīzi, bet es teiktu, ka apmēram 80-85. Un tu tagad runā par skaitu vai par apjomu, ko viņi ieliek iekšā? Es runāju par skaitu. Bet, ja skatās pēc apjomiem, pēc kapitāla, ko jūs dabūjat? Tā kā es nepārbaudīju šo datus, arī pateikšu 85. Tas, nu, bet tas arī tā... tad lielākā daļa, jā? Nu, jā. Ļoti būtiska daļa ir tieši tie mazie investori, kas varbūt liela daļa pat īsti nesaprot, ko viņi dara. Jā. Jā. Bet tas viss ir atkarīgs no projekta. Pieņemsim, ja mēs finansējam projektu, kur apjoms ir 60 tūkstoši, mēs izliekam autoinvestā, un viss ir jau uzreiz finansējis, tur lielie nemaz neiesaistās. Yeah. Ja mēs izliekam projektu, kur mēs mēģinām piesaistīt 1,5 miljonu, tad tur ir daudz vairāk investori, kur ieguldīs pa 50, pa 100 tūkstoši, un tie, protams, analizēs to projektu. Tāpēc viss ir atkarīgs no projekta. Kas jums ir grūtāk piesaistīt jaunus aizņēmējus vai investors? Un tā saucas visas nulles problēma, kas ir pirmais, viss tava jūla. Jā, nu tāpēc, tieši tā. Tāpēc, ja janvārī, pieņems, mums ir rekordliels pārdošanas skaits, tad mēs nofinansējam visvairāk aizdevumus, tad es pieņemu, ka februārī mums var trūkties investoru. Jo nauda, kas viņam stāvēja platformā, ir jau, teiksim tā, iztērēta tajām investīcijām janvārī. Tāpēc tas ir vienmēr tāds... jautājums. Tad jums visu laiku jābalansē, tas ir. Jā, tas es pat neteiktu, tas ir mēneša jautājums, tas varbūt nedēļas vai dienas jautājums. Līdz ar to mums vienmēr ir jāstrādā pie tā, lai parādītos jauni investori, lai investoru skaits un summas investīciju stabili un agresīvi augtu, un arī mums ir jārūpējas, lai projektu skaits arī augtu pastāvīgi. Un kas prasa jums visvairāk resursu, kaut kādu platformas tehniskā izstrāde, mārketings, aizņēmē izvērtēšana vai varbūt kaut kādu parādu piedziņu pēc tam? Tā smagi teikt, es teiktu, tas ir atkarīgs no mēneša, bet godīgi sakot, mārketinga mēs diezgan maz tērējam. Salīdzinoši ar kaut kādām nebankām, tad mūsu peļņa ir tā komisija, kuru mēs ieturam. Jā. Bankas vai nebankas viņa spēlne gan no komisijas, gan no procentiem, kurus viņas maksā. Līdz ar to arī viņam kaut kādā ziņā ir kaut kāds mazs interešu konflikts. Mēs, piemēram, esam priecīgi, kad attīstītājs ātrāk atmaksā aizdevumu. Tāpēc mums nav nekādas soda maksas. Nebankām viņas zaudē potenciālos ienākumus. Jā.
Tāpēc tā kā tā dēļ, mūsu biznesa modeļa dēļ, mēs cenšamies tomēr marketingā daudz naudas neinvestēt. Bet es teiktu, ka lielākās izmaksas, nē, visas lielākās izmaksas, kā jebkurā uzņēmumā, ir darbinieki. Nu jā, bet ko dara tie darbinieki? Nu, ja jums ir 50 cilvēki, kā viņi apmēram sadalās pa kādām kategorijām? Es teiktu, mums ir visvairāk loan manageru. Mm. Tie ir cilvēki, kas izvērtē tos pieteikumus? Tie, kuri sazinās ar attīstītājiem, ar uzņēmējiem, kuri sataisa pirmo, teiksim, tādu due diligence līdz viņa analīzi, līdz viņa aizsūta kredīta komiteju. Tad es teiktu, to darbinieku sākumā mums bija visvairāk, un riska komandā, es teiktu, otrā vieta laikam ir riska komanda, un sākumā mums pieņemsim piezīņai nevajadzēja darbiniekus. Mm. Tagad mēs, tā kā jau mēs darbojamies ar gadus, mums ir viens darbinieks, piemēram, Igaunijā. Latvijā mēs sadarbojamies ar uzņēmumu, kas palīdz mums veikt šo piezīņas procesu, tāpēc, ka mums vienkārši to tādu aizdomu skatu vienkārši ir pārāk maz, lai mēs turētu tagad cilvēku komandā. Nu un kā ir ar jūs kaut kādu IT komandu? Tas jums ir būtisks kaut kas vai nē? Vai jūs uzbūvējat platformu un tu viss ir gatavs? Un... Nē. Diemžēl tā nav, ka tu uzbūvē un tad viss strādā. Platformai vienmēr ir jāsako. IT komandas skaits mums pastāvīgi aug. Un viņi strādā, man liekas, 24/7 var uzrakstīt piekdienas vakarā, sestdienas vakarā, tikai svētdienās viņi man neatbild. Un mūsu ilgtermiņa mērķis ir kļūt vairāk par tādu IT uzņēmumu. Attīstītāju prātā, nevis kā hipotēkas kādu finansētāju. Nu, bet dotajā brīdī, ja tu salīdzini, cik tad jums ir no tiem 50 cilvēkiem, cik ir tie loan manageri un cik ir IT cilvēki? Bet atkal, vai mēs, piemēram, kaut kādu produktu manageri, kurš skatās par cipariem, atbild, kā platforma izskatās, dizains, vai mēs viņu pieskaitam pie IT cilvēkiem? Nu, pieņemsim, ka pieskaitam. No. Tad, man grūti teikt, es teiktu, kādi 15. Kādi 15 ir uz jā, IT, jā? Loan manageri? Tie, kuri vispār strādā, var sagatavot projektu, pieņemsim, Latvijā ir 3, Lietuvā ir 3, Somijā ir 1, un Igaunijā ir, es teiktu, kādi 5 laikam. Sanāk, kādi tad 12. IT 12, jā, tad vairāk tomēr IT džek, jā. Un kā ir ar, teiksim, ja tu tagad sākt būvēt šādu te projektu no, pilnīgi no nulis, vai būtu cilvēks atnāk pie tevim un saka, nu, tu te esi bišķiņ pieredzējis, iedod man kādu padomu, kas ir kaut kādas lietas, ko tu ieteikt, vai ko tu esi pieredzējis, ko jūs darījāt pareizi, nepareizi? Nu, man liekas, ka jebkurā startupā pa numur viens lieta, tā ir komanda. Tā kā tur ir jābūt entuziastam, riktīgajam, tu nevar no 9 līdz 5 strādāt un tad mājā sēdēt atpūsties. Līdz ar to tu ir jābūt ļoti profesionālai komandai, kur ir gatava strādāt. Un nevis tāpēc, ka viņam mēneša beigās iekritīs naudiņa, bet tāpēc, ka viņiem patiešām patīk, ko viņi dara un viņi gatavi strādāt. Un otra lieta jau laicīgi domāt, no kurienes, kur būs to projekta plūsma un kā piesaistīt investorus. Jo īpaši sākumā ir diezgan smagi. Tagad vispār industrija, kā peer-to-peer, ir būtiski izaugusi, salīdzinot, ka es biju, piemēram, 6 gadus atpakaļ. Latvijā nav tik daudz, pieņemsim, blogeru, bet Vācijā ir blogeri, kuri pelna ar to naudu, ka viņi analizē platformas, lido, piemēram, no Vācijas uz Latviju, veic dažādas intervijas, analizē, un tā ir viņa peļņa, kā viņi strādā. Latvijā vēl, diemžēl, tāda stipries neredzu. Nu, bet Latvijā jau nav tirgs arī īsti. Nu, cik cilvēki dzīvo Vācijā un cik Latvijā un cik ir maksātspēja? Protams, ja, piemēram, es esmu kaut kādā izstādē un man atnāks latvietnis, pateiks, es īsti tev neuzticos, bet es pārbūdīšu ieguldīšu 50 eiro. Jā. Tad Vācijā man arī atnāks cilvēks. Es īsti neesmu pārliecināts, skan pārāk labi, bet es nu, pārbaudīšu tā konservatīvāk tā 6-8 tūkstošus eiro ieguldīšu. Mm. Protams, ir tā starpība. Bet tāpat arī var rakstīt angļu valodā, piemēram, un tās platformas mums arī diezgan pazīstamas ir Latvijā, kaut vai tas Mintos, Twino, tas ir mūsu vietējās platformas. Jā.
Nu labi, paldies tad tev par visu šo informāciju. Es domāju, būs daudziem interesanti, bet varbūt beigās es gribētu tev vienu tādu privātu jautājumu vēl uzdot. Vai tu pats ieguldi Estate Guru? Un varbūt var pakomentēt, kā tas iet kopā ar kaut kādiem ieguldījumiem citās platformās vai citās kaut kādās asset kategorijās? Sākumā es ieguldīju gan Estate Guru, gan citās platformās, lai es vienkārši varētu salīdzināt produktus, saprast to industriju, kā kura platforma dažādi darbojas. Šobrīd es citās platformās neieguldu, bet Estate Guru priekš manis tas ir viss piemērotākais, visvienkāršākais veids, kur es varētu ieguldīt, tāpēc, ka es pats redzu tos projektus, es pats saprotu, kas tur notiek. Tā kā man ir visa, man nepieciešama informācija. Un ja man nebūtu, kā piemēram, ja piemēram, es atnāktu attīstīties, prasītu 500 000, un es nebūtu pārliecināts, ka viņš ir labs projekts, kuru ieguldīt, tad viņš pirmkārt jau nebūtu mūsu platformā. Tāpēc es varu uzdot visus jautājumus, kurus es vēlos, lai es varētu dzīvot mierīgi. Un arī es saprotu, ka mani draugi arī ieguldā Estate Guru, līdz ar to atbildība ir diezgan liela. Skaidrs. Nu labi, nu tad paldies un tad veiksmīgi tālāko izaugsmi un ceru, ka mūsu skatītājiem arī noderēja un varbūt kāds izdomās arī pievienoties jums kā investors. Jā, paldies.